Re! Viss ēters ir te! Ceturtdienu studijā šodien ekskluzīvi iespēja redzēt to, ko jūs varēsiet skatīties sestdienas vakarā. Jo šo sestdienu Latvijas televīzijas trim skatītājiem piedāvās simtgadē veltītu daudz sēriju filmu Sarkanais mežs. Vēsturiskā stāsta notikuma risinās 1949. Gadā, un viens no galvenajiem jautājumiem – sāksies vai nesāksies trešais pasaules karš? Seriāls stāsts par pasaules lielo spēcdienestu cīņu Latvijas teritorijā brīdī, kad Latvijas tauta un Latvijas valsts bija zaudējusi savu neatkarību. Tai filmas pamatā ir reālie fakti, no kā mēs iedvesmojāmies, no kā mēs radījām savu stāstu. Un es ceru, ka viņš būs interesants un aizraujošs. Sarkanā meža darbība risinās arī ārpus Latvijas teritorijas, tādēļ bieži vien dzirdēsim gan angļu, gan krievu valodu. Vēsturiskajos tēlos aktieri miežasties palīdzējusi gan filmēšanas komanda, gan kopējā noskaņa. Bet kāpēc es? Kostīmes, rekvizīti, tās lokācijas, kuras režisori bija atlasījuši, tas tiešām palīdzēja. Tiešām sajūties tādā citā laikā. Es vairāk, ja tā var teikt, atbildu par to daļu, kas notiek Londonā. Es biju pārsteigts par to aktivitāti, kāda patiešām eksistēja tajā laikā, kad Latvija bija okupēta. Daudz arī filmu skatītājiem atklās vairākus vēstures faktus, kas līdz šim bijuši mazāk zināmi. Izaicinājums bijis tos ne tikai inscenēt, bet arī nofilmēt. Filmēt citu gadsimtu. Mums ir darbība 49. Gadā. Ir vienmēr sarežģīti, jo visam jābūt autentiskam, jāpārbauda 101 reizi, lai fonā nav kāda mūsdienu zīme un tā tālāk. Mēs gan pāris vietās redzējām, ka mēs nevaram izbēgt no mazās mūsdienu satelīta antenas uz baznīcas jumtu, ko mēs sapratām pēcapstrādē izņemsim ārā, jo pa laimu mūsdienās ir tādas iespējas. Izlūkdienas darbinieki, vēstnieki, bijušie leģionāri un vienkārši strādnieki. Tie ir tikai daži no tēliem, kuros iejutušies loma atveidotāji. Ir ļoti daudz brīnišķīgi aktieri, labākie no labākajiem, un viņi parādīsies no katras sērijas vairāk un vairāk. Piemēram, dažus no galvenajiem tēliem skatītājs ieraudzīs tikai 5. Sērijā. Filmēšanas laikā iespējams arī uzstādīts Latvijas rekords. Vienu no epizodēm filmēta pat aptuveni 15 stundas, tomēr ne tās aktierim Dainim Grūbim palicis spilgtākajā atmiņā. Tas trakākais bija zin, ka mums bija divas maiņas, viena bija Liepājā, un nākamā diena, nākamā bija Pāvilos. Tāpēc divas nakts maiņas un jālien ūdenī. Un tas lielais paradoks bija, tas bija tas dīvainais, tas kārā ir plus 20 kaut kādi 8 grādi, trijos naktī un ūdenī ir plus 6. Ja, un tad tev ir jālien, tur pusnakti jādzīvojas pa to ūdeni. Visi saprata, ka tas tā, nu, ka to nevar ilgtermiņā darīt, ka tur ir ir krastā jāmēģina, jākoncentrējas, un tad ūdenī to visu arī tad ātri darā. Daudz arī filmas Sarkanais mežs tapusi divu gadu garumā, kur laikā nofilmētas 12 sērijas. Pirmās divas no tām būs redzamas Latvijas televīzijas pirmajā kanālā, jo šo sestdienu 21.25.